Nē, es pie tantes netiku, bet šonadēļ es biju. Divreiz. O, mēs ēdu. Vakar? Harčo? Ja dakteris saka, lai tu neuztraucies, tad neuztraucies. Ar mani viss ir labi. Jā, buča. Bet Tom, tu tev parazvanu vakarā. Zelta zīltiņa tīklā vakara tarifs tagad darbojas visu diennakti. Tev ir iespēja zvanīt par 4,3 centiem minūtē. Būs par ko parunāt.